Bezdarba līmenis Latvijā aizvadītā gada beigās palielinājās līdz 8,5%, jeb 82 tūkstošiem bezdarbnieku. Par laimi Ogres apriņķī šī situācija ir krietni labāka, jo bezdarba līmenis šeit ir vien nepilni 4%. Ogres filiāles teritorijā vidēji zem 4%, ja konkrēti, tad Ogres novadā 4,2% bija bezdarba procents, Ikšķils novadā 3,1%, Lielvārds novadā 4% un Ķeguma novadā 3,7%. Bet ir tā, kad janvāra sākumā var manīt, kad vairāk cilvēku nāk reģistrēties, bet tas saistīts ar to, ka decembrī bija daudz brīvo dienu, līdz ar to cilvēku nenāca decembra beigās, nebija iespēja piereģistrēties, reģistrējas janvārī. Kā norāda nodarbinātības organizātori, katru gadu ziemas periodā bezdarbnieku skaits nedaudz pieaug. Tas esot saistīts ar sezonālo darbu, kas aktīvāks tieši vasaras un rudens mēnešos. Tas ir saistīts ar sezonālajiem darbiem, nu pārsvarā lauksaimniecībā un būvniecībā. Un kad jau nāk marta mēnesis, tad situācija atkal uzlabojās un bezdarba līmenis krītās, jo sākās darbi šajās nozarēs. Uz šā gada 14. janvāri Nodarbinātības valsts aģentūras Ogres filiālē uzskaitē bija 1514 bezdarbnieki. Vispieprasītākās vakances esot pārdevējs konsultants, palīgstrādnieks, metālapstrādātājs, automobīļa vadītājs, montētājs, projektu vadītājs, lietvedis apkopējs un būvstrādnieks. Nodarbinātības organizatori atzīst, ka darba vietas Ogrē ir, taču vietējiem uzņēmējiem ir grūti izkonkurēt rīdziniekus. Tomēr Rīgā algas piedāvā lielākas, un ja cilvēkam ir iespēja braukt uz to Rīgu, tad viņš, protams, izvēlēsies darba vietu, kur atalgojums ir lielāks. Nu, citāda situācija ir attālākajos pagastos, jo ja cilvēkam nav iespēja ar savu auto doties uz darbu, tad ir tā, ka ir atkarīgi no sabiedriskā transporta, bet no sabiedriskais transports ir tāds, kā viņš ir. Un līdz ar to cilvēks nevar citreiz laicīgi tikt uz darbu, citreiz pēc darba tikt mājās. Tiem ir grūtāk, bet tie, kas dzīvo Rīgas Daugavpils šosejas tūmā, tiem problēma nav, jo ļoti daudz brauc uz Rīgu strādāt. Visvairāk piedāvātās vakances Ogres filiālē ir tirdzniecībā. Tiek meklēt arī pavāri, konditori un sociālie darbinieki. Sintie Lukša, Kristaps Dravinieks, Ogres televīzija.